Re! Viss ēters ir te! Mākslas stacija Dubulte tiek pārvērsta līdz nepazīšanai. Sākot no šodienas 15 dienas, laikmetīgais mākslinieks Tomas Hiršhorns no Francijas, kurš strādās vienlaikus radot mākslas darbu un darbnīcu, telpu, kas domā tik vienam. Šorīt 9 no rīta, kad Tomas Hiršhorns uzsāka savu projektu, viņš teica, ka šī vairs nav izstāžu zāle, ka šī ir vieta, kur kaut kas notiek. Un tā ir, manuprāt, laba formula tam, kas ir procesuālā māksla. Jo procesuālā māksla pati rada laiku un vietu un nereiķinās tik daudz ar to, kas ir bijis pirms tam. What we try to do? Mākslas patvērums nozīmē, ka māksla ir patvērums. Tā ir par cerību, par radīšanu, par dialogu, par iekļaušanu, mākslas mīlestību un apmaiņu. Mēs vēlamies uzbūvēt patvērumu. Divas nedēļas pavadīsim kopā ar citiem māksliniekiem, veidosim telpu dažādām aktivitātēm, būs čats, kafija, diskusijas un lekcijas. Es radu telpu citiem cilvēkiem, kuri nāks ar savām domām un idejām. Tomas Hiršhorns jau 30 gadus savā mākslā ietver kritiku un brīdinošas signālus par to, ka mūsu politiskā un sociālā vide ir trausla. Savus jaunākos darbus viņš veido kā telpu un apstākļus, kur iespējams pavadīt laiku un kaut ko radīt, sarunāties, kā arī iepazīties ar cilvēkiem. Pirmajā dienā visa telpa tika izlīmēta ar kartonu un aplīmētas mēbeles, kā brīvprātīgie palīgi darbojās Latvijas Mākslas akadēmijas un Mākslas un mediju tehnikumu studenti. Galvenais bija tieši šis process. Patvērums ir tāda telpa, kurā jebkurš ir aicināts un jūtas labi. Tur uzturēties vienalga, ko viņš tur darītu. Mēs savā miera ekrāna miera pusē mēs varam darīt tādas lietas, ka mēs paši ticam, kas vairo saprašanu par to, kas vispār ir miers, kas vairo šo miera ideju, šo nepieciešamību dzīvot tik dažādiem cilvēkiem kopā, mierā nekarot, nepierādīt vienam otram pārākumu. Mākslas stacijā Dubulte viesojās Anete Lesīte un Andris Priedītis, Latvijas televīzija.